Uz doto brīdi Latvija nav brīva, bet gan ir neformāli okupēta. Un Latvija ir neformāli okupēta jau vairāk kā 30 gadus, kopš formāli tika atjaunota Latvijas Republika. Kāpēc runa vispār ir par otro neformālo okupāciju? Nu, pirmkārt, vispirms bija pirmā formāla okupācija no 39. Līdz 40. Gadam. Jau pirms tam, kad Ulmans izdeva atdot Latvijas neatkarību formāli bez šāviena, viņš izlēma atdot Latvijas neatkarību neformāli bez šāviena, paļaujoties Molotova-Ribbentropa paktam, kurš izraisīja otro pasaules karu Eiropā, un balsoties uz šī pakta, ielaida Latvijā milzīgu padomju armijas kontingentu un ļāva viņiem te izveidot savas bāzes. Tad 40. Gadā oficiāli tika izveidota LPSR, tad bija padomju okupācija, pa vidam bija neilgu laiku vācu okupācija, un tad, protams, arī vēl otrā padomju okupācija. Un tad, protams, bija Baltijas ceļš, trešā atmoda, kuras rezultātā it kā formāli tika atgūta brīvība. Bet neformāli brīvība nekad netika atgūta. Un nu, šeit tā okupācija sastāv tiešām no vairākiem elementiem. Ja? Te ir jāpiemin kā pašu centrālo elementu, protams, likuma devēju, tad likums izstrādājošo varu. Nu, šeit konkrēti runa pa Saeimu. Tad seko izpildvara. Izpildvara ir policija, bet nu, tur arī varētu pieskaitīt klāt vēl armiju. Un tad seko, protams, arī tieslietu vara, tātad juridiskā vara, kā trešais varas balsts. Un tad vēl nu, ļoti svarīgu lomu spēlē oligārši. Un nu, faktiski tas centrālais punkts ir tas, ka visa tā formālā okupācija pirms trešās atmodas bija ļoti centrāli balstīta uz Padomju Savienības komunistisko partiju. Jā, tas bija tāds centrāls instruments. Un kad tika atjaunota Latvijas neatkarība formāli, tad bija milzīga kadru ietekme no šīs PSKP. Tātad, ja mēs paskatāmies uz pirmajām saimām 90. Tad tur ir liels kontingents ar visādiem PSKP biedriem. Cilvēki, kuri iepriekš ir bijuši Padomju Savienības komunistiskajā partijā un bieži vien ir bijuši pat nomenklatūra. Jā, tad viņi ir ieņēmuši, nu, tiešām augstus amatus. Protams, politika iet roku rokā arī ar oligarhu būšanu. Lembergs ir tāds, nu, vispār pazīstamākais piemērs tam, bet, nu, Latvijā ilgstoši tiek runāts par tādiem trīs lielajiem oligarhiem. Jā, protams, pa Aivaru Lembergu, bet arī pa Andriu Šķēli un pa Aināru Šleseru. Un šie tādi trīs oligarhi, kas ir arī ļoti intensīvi saistīti ar politiku, kur arī ļoti aktīvi un publiski piedalās politika. Tas nenozīmē, ka nav citi oligarhi. Ir, protams, arī vēl dažādi citi oligarhi, ja, to, piemēram, Jūlijs Krūmiņš varētu te pieminēt vēl no Dobeles puses Vitautu Paškausku, ir vēl citi. Tā. Un tad no šīm pirmajām saimām mēs redzam, visās valdībās ir bijusi liela Padomju Savienības komunistiskās partijas kadru ietekme. Attiecīgi tiek pieņemti tādi likumi, ka nu, brīvība, ka tāda netiek atjaunota, Latvija nekļūst brīva, bet gan turpinās tāda okupācija. Jā, formāli viņa nav, bet nu, neformāli viņa ir. Ja iet detaļās, tad viņa vēl ar vienu ir. Jā, piemēram, paliek šeit arī milzīgs padomju laikā un mēģtiecīgi pārkrievošanas politikas dēļ ievests kontingents. Un ja mēs ejam tālāk, jā, tad
visādi citi spēki, kas nāk klāt jau vēlākās valdībās, kaut arī tajos pašos 90. Viņi sāk veidot koalīcijas. Tātad nav tā, ka visi būvēts tikai un vienīgi uz kaut kādiem bijušiem PSKP biedriem. Bet praktiski visas partijas, kuras tiek pie varas Saimā, ja, kuras veido Latvijas valdību, kaut kādā veidā koalē ar šīm partijām. Tad viņi saka, jā, tas ir forši, kad nu, viņi, kā lai saka, tur sadarbojas, ja, un tas ir forši, ka mums ir liels padomju savienības komunistiskās partijas biedru īpatsvars, to visu vajag turpināt. Un nu, tā visa politiskā vide tiek piesārņota. Tur, protams, laika gaitā nāk jauni akcenti, ja, piemēram, jaunais laiks nāk iekšā. Ja. Sākumā it kā jauni cilvēki, kuri grib kaut kādu jauno laiku, bet nu, kas tur priekšā ir Ēnārs Strēpša. Un viņš pirms tam bija, kā lai saka, Latvijas bankas šefs, un, nu, protams, viņi tur nebūtu vadoši cilvēki iecēluši, kuriem bija saistībā komunistisko partiju, ja viņš nebūtu no tā gala. Un laika gaitā arī tiešām nu, pierādījās un atklājās, ka tik tiešām viņam patīk visādi netīrie banku darījumi ar Krieviju, tur ir iekšā visādi Dombrovski, Kariņi, visādi citi kaitnieki, nu tas viss nobeidzas ar Pareks krahu, Latvija ļoti, ļoti cieši. Un zaudē milzīgi daudz naudas, iekrīs ekonomiskā lejupslīde, un Latvijas aizbrauc milzīgs skaits cilvēku, kuri tā arī pa lielam nekad neatgriež, un iet ilgstoši Latvijai zudumā. Tad vēl ir, protams, policija, valsts policija, nu tur ir liels kadru skaits, pat ejot līdz pašai augšai, kuri pirms tam ir strādājuši milicijā. Pavisam vienkārši. Cilvēki, valsts policija veido pat no pašas augšas, kuri domāja, ka milicija strādā forši, kuri pēc lietas būtības būtu milicijā veidojuši savu karjeru, ja nebūtu bijis tāds Baltijas ceļš un nebūtu bijis trešā atmode. Ja, viņiem par padomu domāšanu nav iebildumu un viņi arī var tikt augšā, jo, nu, protams, iekšlietu ministrs jau nosaka to, kurš tad būs policijas galveno priekšnieku, un tad tur attiecīgi pa to varas vertikāli viss aiziet ārā. Nu, tas pats arī ar to armiju, jā. Nu, tur arī tas stāsts ir līdzīgs, jā. Izcils piemērs esošais Nacionālo bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš, viņš arī tur sāk padomju armijā mērķiecīgi veidot karjeru jau, un pat dabuja piekļūs, un viņš pēc būtības būtu padomju ģenerāls tagad, ja? Ja nebūtu bijis trešā atmode. Nu, un tiesu sistēmā, protams, arī tas pats, ja nebūtu bijusi tā atmode, tad ar lielu iespējamību tie tiesneši, kuri pēdējo 30 gadu laikā Latvijā strādājuši pa augstākajiem tiesnešiem, būtu arī augstākajā tiesā bijuši tiesneši. Jā, tur uz doto brīdi, man liekas, ir trīs cilvēki augstākā senāta, nu, tur nodaļu vadītāji. Jā, ieskaitot, man liekas, arī pat pašu augstākās tiesas priekšādātāji, kuri, nu, ir savus karjeras gaitas sākuši padomu laikā. Jā. Un kā tu tas viss notikās, kurš tur bija tai partijā un kurš ne sarežģīti visu vēl detalizēt izpētīt, bet nu ir smaga padomu laika ietekme gan uz likuma tekstiem, gan arī uz personālu, kas strādā tiesas sistēmā. Un arī būtu jocīgi, ka ja politikā ir cilvēki, kas ir saistīti ar PSKP, milicijā ir cilvēki, kas ir, policijā ir saistīti, cilvēki, kas ir saistīti ar miliciju, Nacionālos bruņotajos spēkos ir cilvēki, kas ir saistīti ar padomju armiju, un tiesu sistēmā kaut kādu mistisku iemeslu dēļ
neviena nebūtu, kas būtu saistīts ar nu, padomju tiesu sistēmu. Nu, un tam visam virsu vēl nāk oligarhi. Kaut kas ļoti tipisks postpadomju telpa, faktiski visos nu, režīmos, jeb visās valstīs, kur pirms tam bija tādu ne gluži komunistiska sistēma, bet nu, tas, kas bija Austrumu blokā, vai tas PSRS, vai arī kaut kur Polijā, vai kaut kur citur, ir oligarhi. Ja? Citur viņiem ietekme ir lielāka, citur ir mazāka, mums viņi ir ļoti liela un arī ļoti cieša saikne ir ar Krieviju, ar Krievijas oligarhiem, ar Krievijas mafiju. Un, nu, jā, šie oligarhi nevienmēr, bet gana bieži bija aparačiki. Tātad viņi bija, nu, tādi aparāta cilvēki, kas bīdījās uz augšu. Tas nenozīmē, ka viņi paši nebija pilnīgi politikā iesaistīti, bet, nu, viņi veidoja padomju sistēmā savu karjeru. Ja pilnīgi, es domāju, tāds piemērs Vitauds Paškauskas, ja nebūtu bijusi trešā atmode, ja nebūtu Latvijas valsts formāli atjaunot, viņš tik un tā vadītu, tad Dobelē kaut kādus lielus pārtikas uzņēmumus, un viņš atrastu kaut kādus korupcijas veidus, kā sev paņemt kāpostiņu. Tas ir pavisam normāli. Atcerēsimies šeit varbūt no Padomju Savienības komunistiskās partijas tādu sākotnes dienu aktīvistu vārdā Vladimirs Ļeņins. Viņš jau arī nebrauca parasto mašīnu. Viņš pēc revolūcijas uztaisīšanas sev paņēma Rolls-Royce. Braukāja Rolls-Royce. Kaut arī viņš būtu varējis sev kādu vienkāršāku mašīnu paņemt. Toreiz, piemēram, tāds tipisks strādnieku braucamais, nu vismaz Amerikas Savienotās valstīs bija Ford Model T. To būtu arī bijis viņam iespējams iegādāties, bet ne, viņš tādu neņem, viņš ņēma Rolls Royce, kurš arī toreiz jau skaitījās ļoti ekskluzīvs automobīlis, ko tiešām braukāja bagātnieki. Nu lūk, un tāpēc Latvija nav brīva, bet gan ir okupēta. Un viņa atrodas otrajā neformālajā okupācijā. Paldies, ka skatījāt!